Lūdzu, sēdieties. Tiesas sastāvā iesaistītās puses gaidīja, cerot uzzināt, kam konkrētajā strīdā taisnība. Tomēr tiesas ieskatā nāksies atgriezties pie lietas izskatīšanas pēc būtības, kas nozīmē, ka vēl nekas nav beidzies. Kā skaidro tiesā bērnu dārzā, atbilstīgi vecumposmiem noteikts, kādi rezultāti bērnam pirmsskolā jāsasniedz. Tie noteikti pirms lēmuma atteikties no mazākumtautību programmām krievu valodā. Bērndārza līmenī, ja pirmsskolas izglītības pakāpē, bērni tiek iedalīti dažādos vecumposmos. Un mums ir ļoti būtiski šobrīd noskaidrot, kā vienlīdz var sasniegt mērķus valsts valodas stiprināšana un vienlīdz tiek nodrošināts mērķis, lai tie bērni, kas pieder pie mazākumtautībām, spētu attīstīt un saglabāt savu valodu, kultūru un etnisko savdabību. Pirmsskolas izglītība no 5 gadu vecuma ir obligāta. Par privātskolām tiesa teica tā. Attiecībā uz skolām mums nav nepieciešamība papildu noskaidrot apstākļus. Ieteikumu tiesā iesnieguši divi bērni, kuru dzimtā valoda nav latviešu valoda. Tiesā viņus pārstāv tēvs un advokāte. Iesniedzēji ar šādu pavērsienu ir apmierināti un gribētu, lai privātajās izglītības iestādēs ļauj mācīt bilingvāli. Ģimene uzskatot, ka 3 gadu vecumā bērnu dārzā runāt latviešu valodā esot par agru, lai arī valsts valoda ir latviešu valoda. Šeit ir Latvija. Protams, mēs zinām, kā ir mūsu kaimiņiem arī Igaunijā tagad notiek līdzīga reforma un privātas izglītības iestādes ir ārpus tās. Kas ir tā mazākumtautība valoda, kas attiecās uz jums personīgi? Krievu valoda, bet arī mēs runājam par ivritu, mēs arī runājam par romu valodu. Valsti pārstāvošais advokāts sacīja, ka Saeimas pozīcija paliek tāda pati. Arī attiecībā uz privātā mācību iestādēm, arī bērnu dārziem. Mācības latviski. Tās ir privātās skolas, tiesa, bet tajā pašā laikā izglītības apgūves rezultātā valsts izsniedz diplomu par attiecīgās izglītības ieguvi šajā izglītības iestādē. Tādējādi valsts uzņems atbildību par šīs izglītības kvalitāti un atbilstību noteiktiem standartam, tostarp arī valsts valodas zināšanām. Tiesas sēde ieplānota 6. jūnijā. Atgādināšu, ka pārējie uz mācībām tikai valsts valodā norit pakāpeniski un drīzumā noslēgsies pirmais mācību gads, kad arī bērnu dārzos izglītību īstenot tikai latviešu valodā. Vita Onstrete, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.